Bībelē ir rakstīts, ka mēs glābjamies ar ticību, jo tu ar savu mutu apliecinies par savu kungu un sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis no mirošiem. Tu tiksi glābts, Bībeles saka Romiešiem 10:9. Mēs uz debesīm tiekam savu ticību, to mēs visi zinām, ticot Jēzum Kristum, Dieva dēlam. Es šodien jums gribu kaut ko atklāt par ticību, par to ticību, ka caur kuru mēs tiekam glābti. Tas ir ļoti svarīgi zināt, ko es šodien pateikšu. Daudz cilvēki nezina, kas ir tāda ticība. Un ar kādu ticību mēs tiekam izglābti. Bībeles saka, kas uz viņu paļausies, nepaliks kaunā. Romiešiem 9:33. Raksts precīzi saka, ka mēs tiekam glābti ticībā, ticībā pat ne no darbiem. Mēs to zinām, mēs to sludinām. Jo no žēlistības jūs esat pestīti ticībā, un tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Efeziešiem 2:9. Jaunā tulkojumā jūs izlasīja rakstīci, jo žēlistībā jūs esat glāti savu ticību, tas nenāk no jums, tā ir Dieva dāvana. Tas nav arī no darbiem, lai kāds nesāk dižoties. Efeziešiem 2:8-9. Esam glābti ne caur likumu, bet caur ticību. Bībeles saka, jūs esat šķirti no Kristus, ja jūs bauslībā gribat tapt taisnoti, jūs esat žēlstību pazaudējuši. Mēs garā gaidām un ceram uz ticības pamata iegūt taisnību, jo Kristu Jēzu nedz apgrēzīšana, ko spēj, nedz neapgrēzīšana, bet ticība, kas darbojas mīlestībā. Mēs ticam Dieva dēlam Jēzum Kristum un tas mums dod glābšanu. To mēs visu zinām, bet šodien mēs visu to, ko es pateicu, to jau mēs zinām un par to mēs sludinām, bet šodien mēs iesim dziļāk. Es gribu, lai jūs vēl kaut ko vairāk saprastu. Mēs šodien mēģināsim saprast, izprast, kas tā par ticību, lai paši sev neapmānītu, lai mēs nepiedaudu kļūdus. Mums jāsaprot, kas tā ir par ticību, par kuru Bībele saka. Ir Bībele teikts, ir dzīva ticība, un ticība var būt mirusi. Man var būt ticība, bet tā ticība ir mirusi. Man ir ticība, bet ticība ir mirusi. Kā tā uzreiz iedomājas, manī ir ticība Dievam, bet tā ticība ir mirusi. Kas tā par ticību? Kas ir mirusi? Šodien mēs uzzināsim, kas tā par ticību, kas ir mirusi. Tā tad var būt dzīva ticība un var būt mirusi ticība. Un šodien mēs arī uzvarēsim sātanu. Izrādās, ka mirusi ticība man tā var būt, bet tā mani nekādā gadījumā neaizvedīs uz debesīm. Ja man būs mirusi ticība, tā man neaizvedīs uz debesīm. Viņa man aizvedīs uz eļu patiešu. Tāpēc man vajadzīga dzīva ticība. Saprotiet, mums vajadzīga dzīva ticība. Dzīva ticība ir tā, kas mums ir vajadzība. Vajadzīga. Šodien šo paskaidrošu un izskaidrošu par šo ticību, kāda viņa skaidrība mums būs. Jo ticība ir divas puses. Viena ticības puse ir, ka cilvēks tic Dievam, tic Jēzum Kristum, viņš ir ticīgs, viņš ir draudzē, viss ir normāli. Viņš negrēko, viņš neko nedara ļaunu, viņš cenšas glābt sevi un negrēkot. Nu, cenšas negrēkot. Nu, katrs mēs, to jau mēs zinām, pēc to pastāstīšu, kā ar tiem grēkiem ir, bet viņš cenšas, viņš dara visu no savas puses, ko var izdarīt. Viņš cenšas sevi izglābt un ir ticības cita puse. Ir ticība, kas veic lielas lietas priekš Dievu. Ir divas puses. Ir cilvēki, kas negrēko, bet neko priekš Dievu nedara.
Nākums draudz, viņi sēž, viņi kārtīgi, viņi negreko. Bet ir cilvēki, kas priekš Dievu visu dara, saprot? Nākums draudz, viņi arī sēž, necenšas negreko, bet viņi arī kalpo Dievam. Un cilvēki nesaprot, tā ko ir runā. Neglābjamies caur darbiem, bet viņi priekš Dievu neko nedara. Neglābjamies caur darbiem, bet caur ticību. Mēs esam nometuši dzērt, piemēram, nometuši smēķēšanu, esam atmetuši visus netikumus, negrēkojam, tāpēc ejam uz debesīm. Bet mums jābūt uzmanīgiem, ko Bībeles saka. Bet tie cilvēki apkārt, kas koncentrējušies uz to, lai priekš Dieva darītu lielas lietas. Un brīnumaini ir tas, ka šiem cilvēkiem var būt daudz problēmas, kas priekš Dieva dar lielas lietas. Viņiem ir daudz vājības. Šie cilvēki pat sagrēko vairāk nekā tie cilvēki, kas neko nedara priekš Dieva. Bet viņi dara lielas lietas priekš Dieva. Mums tāpēc jātiek skaidrība, kas tā par ticību. Kas tā par ticību, ka piemēram, kas negrēko, bet priekš Dieva neko nedara. Bet cits saka, ka it kā viņš kaut ko tur sagrēko, viņam nesenāk, viņam tur kāja pas un tā. Bet viņš priekš Dieva cenšas. Viņš dara kalpo, viņš dara priekš Dieva daudz lietas. Cilvēki neko slikti nedara, bet viņi arī priekš Dieva neko nedara. Tāpēc interesanti mums būs tāds saprast, ko Dievs par to saka. Mums jāzina viena lieta, tāpēc mums ir jāzina viena lieta, viena interesanta lieta, ka Jēzus asins tik izlietas par katru no mums, un tam ir nopietns iemesls. Tāpēc, ka katrs no mums, mēs jebkurā gadījumā sagrēkojam. Līdz šīs zemes dzīves beigām. Un raksts saka, ja sakām, ka mums nav grēka, tad maldinām paši sevi, un patiesība nav mūsos. Un tas, kas saka, ka negrēko ir melis, viņā nav patiesība. Tā Bībele saka. Mēs cīnāmies ar šo miesu līdz zemes dzīves galam. Ir cilvēki, piemēram, pat ja viņš ir līderis, ja viņš ir mācītājs, ja viņš ir bīskaps, viņš var būt evaņģēlists, pat ja viņš ir skolotājs, pat ja viņš ir apustulis, tavs tituls nemaina tavu cilvēcisko dabu. Pat ja tu esi apustulis, tu esi tas pats Andris, tu esi pat tas pats Andris, kas bija kā cilvēks. Tā cilvēciskā daba, kas pārmantota no taviem senčiem, no taviem vecākiem, no taviem vecvecākiem, ir lietas, ar ko tev nākas cīnīties. Katram ir savas vājības. Vienam ir tādā jomā vājība, citam ir tādā jomā. Cits ir stiprs tanī, varbūt lietā. Dievs viņu atbrīvojas, viņš dar ir brīvs, bet viņam ir kaut kur atkal citur vājības. Mēs katrs individuāli esam savos grēkos. Ja mēs ieskatāmies katrs savā slepenajā dzīvē, savā prātā, mēs daudz ko tur ieraugam. To jau neviens nezina, saprot. Ne man, neviens personīgi nezina, tā ir man iekšējo cilvēku. Tas, kas no ārpus redzams, tas ir, protams, visiem zināms, bet tas, kas tev slepenais cilvēks, tas, kas tev ir iekšā, to jau visu nezin cilvēki, nezin par tevi. Tāpēc mēs jau cenšamies slēpties, nerunāt par to. Un ja mēs varam, mēs atzīstamies, ja mums saprot. Paldies Jēzum, ka viņš ir izlaist savus asins par mums, par ko es vēlāk arī pateikšu, kas mūs mazgā, kas mūs atbrīvo, kas mūs tīra no visu tā. Un tā kā mēs esam ticīgi, tāpat arī ticīgi sagrēko. Un tas nav tā, ka tu tur
esi grēcinieks, tu esi atpirts caur Jēzus Kristus asinīm, tu esi nomazgāts, tu esi darīts taisnīgs caur Jēzus Kristus asinīm, jā. Bet tāpatās domās tu sagrēko, ne tikai domās arī sagrēko, bieži vien mēs redzam, kas notiek. Jo visiem mums jācīnās ar miesu. Katram mums jācīnās ar miesu. Tas nav tikai uz laiku. Es domāju, tas līdz zemes dzīves finišam. Tāpēc, kā Katrīna Kulmana teica, es katru dienu situ savu miesu krustā. Atsakos no visām miesas kārībām, no visām lietām. Protams, mēs esam ļoti izmainījušies, nevis tādi, kādi mēs bijām pirms Kristu. Ir daudz, ko mēs esam uzvarējuši, un Dievs mums ir atbrīvojis bez mūsu pašu nopelniem, jeb kādiem. Piemēram, man atbrīvo no narkotikām, no alkohola, no smēķešanas, bez manām pūlēm pat īpašām, nekādām pūlēm, nekādā Dievs atbrīvo. Bet ir lietas, ko es tāpat cīnījies esmu. Ko es esmu uzvarējis, paldies Dievam, bet ir lietas, kas vēl kas līdzi, kaut kādas domas, ne tādas ienāk galvā par kaut ko, zin. Tomēr grēcīgas kaut kādas domas jau ir, tāpēc es uz kaut ko sadusmojos vai kaut ko, nu. Jo mēs jau neredzam iekšējo cilvēku nevienam, un to iekšējo cilvēku mēs neredzam, mēs tik ārējo redzam. Un bieži vien tā ir, ka tas ārējais cilvēks, kas liekas ļoti svēts un taisnis, tāpēc ir bijuši tādi cilvēki, kas tiešām ir tik svēti, izrādās, ka viņš ir pedofīls. Tā kā svētais tēvs, tu svētas cilvēks, pilnīgi perfekts, vispār runā. Nevienu rupšu vārdu, viņš neviņš pīpē, neviņš dzer, neviņš vispār ideāls. Un tā ir tādas lietas, ka... Tāpēc, ja mēs varētu lasīt cilvēku domas, mēs jau nezinām. Ka mēs, kas tev sēž, piemēram, blakādu draudzē, tu jau nezini par to cilvēku. Tu uzzinātu viņu domas, vai varbūt tu zaudētu samaņus piecām minūtēm. Bet patiesībā mēs esam paliekam cilvēki. Un ziniet, pat tie apustuļi, saproti, kas bija svaidīti ar svēto garu, pēc tam jau kaut Jēzus bija augšām cielis, kad svētais gars viņiem tika dots Pēteris. Viņš sēdēja un pusdienoja ar pagāniem un grēciniekiem. Tas nekas, un es arī pusdienoju. Tur iet garām jūdi, un nu, viņi redzēja, ka viņš tur ēd un ar viņiem kopā. Bet Pēters jau tur nu, sabijās, ko cilvēki padomās par to, saproti. Pāvils aizrādīja viņam, tur rakstīts, ko Pāvils tur teica. Viņš sāk tur slēpties, nu, izlikties. Viņš neēd, jūtās. Rakstīts, Pāvils saka, bet kad Pēteris nonāca Antiohijā, tad viņam atklāti nostājos pretī, jo viņš bija kritis vainā. Proti, pirms kāda no Jēkapa ļaudīm bija nākuši, viņš ēda kopā ar pagāniem, bet kad šī atnāca, tad viņš atrāvās, nošķīrās, bīdāmies no apgraizītajiem. Un līdz ar viņu liekuļoja arī pārējie jūdi, arī Barnabu viņu liekulība aizrāva līdz, bet kad es redzēju, ka tie nedara pareizi pēc evaņģēlija patiesības, es sacīju Pēterim visu priekšā. Tas ir rakstīts Galatiešiem vēstulē 2.11.14. Pāvils aizrādīja Pēterim. Viņš tur liekuļoja. Ne jau tas bija, ka viņš tur slikti, ka viņš tur ēst kopā par tiem pagāniem, bet viņš uztraucas, ko cilvēki par to padomās. Nu, tā kā viņš arī, iedomājies, pilns ar svēto gara glābt cilvēks un tāpatās. Redz, kāds viņš bija. Un Jēzus, ko Jēzus teica. Un es tev saku, tu esi Pēteris, un šīs klinces gribu celt savu draudzi, un Elis vārtiem to nebūs uzvarēt. Matēja evaņģēlijā viņš teica par Pēteru. Bet Pēteris baidījās no cilvēku viedokļa, ko cilvēku par viņu padomās. Tāpat arī mēs bieži vien baidāmies no cilvēkiem, ko cilvēki par mums padomās. Jo kāds ir, zinu, kāds cilvēku kontrola, zinu, varbūt... Kontrola. Kāds ir atkarīgs no kāda cilvēka naudas?
Un, ja viņam maksā naudu, tad viņš dara, ko tas cilvēks grib. Zini, kā ir citreiz? Cilvēks ir tik atkarīgs no otra cilvēka naudas, ka tas cilvēks, kam ir nauda, nosaka, ko tas cilvēks var darīt. Jā, jā, domā, tā nauda man ir, tagad es regulēšu. Bet ko Bībeles saka? Mums vienmēr būs vajadzīgi pēc Jēzus Kristus asinīm. Mums vienmēr tāpēc vajadzīgi pēc Jēzus Kristus asinīm. Mēs cīnīsimies, bet mums ir vajadzīgi pēc Jēzus Kristus asinīm. Viņš mūs izglābs pēc savas žēlastības. Nevis tāpēc, ka tu esi pareizs. Bībeles saka, ka visa pasaulē vainīga Dieva priekšā. Rakstīts Romiešiem 3:20. Jo ar bauslības darbiem neviens cilvēks nevar kļūt taisnots Dieva priekšā. Bībelē Romiešiem tas ir 20. pantā, teica 3. nodaļā 20. pantā. Un Bībelē 3. nodaļā 23. pantā rakstīts, jo visi ir grēkoši un visiem trūkst dievišķās godības. Un neviens cilvēks uz zemes nevar apmierināt Dievu ar savu pareizumu. Mēs nevaram būt tādi perfekti, tā kā mēs būtu Dievu priekšā pareizi tādi. Tikai caur Jēzus asinīm mēs esam taisnoti pilnībā. Tikai pateicoties Jēzus upurim. Tikai caur Jēzus asinīm mēs tiekam taisnoti. Tas nav iespējams citādāk, saproti? Jo Ādams sagrēkoja, un tas vīrus iegāja cilvēkā. Un tas vīrus, kas iegāja cilvēkā pēc Ādama grēka, kā tu šodien man prasi, tas ir dažāds, saproti? Viens cilvēks ar vienu lietu cīnas, bet cīnas ar citām lietām. Vienam ir tas, otram ir tas. Vienam ir viena lieta un vēl tas un tas, visas vēl kas līdz. Vienam viņš cīnas. Mēs darām, cenšamies un krītam, ceļamies, bet, kad mēs esam pieņēmuši Jēzu, kad mēs nožēlojuši savus grēkus, tad mēs esam pieņēmuši Jēzu, nožēlojuši grēkus, atzinušos grēkus, tad mēs esam taisnots ar Jēzus Kristus asinī. Dievs uz mums skatās ar Jēzus Kristus asinī. Mēs vairs uz sevi neskatāmies ar savām kļūdām, saviem grieciņiem, kas mums tur nesenā, bet mēs skatāmies arī paši uz sevi caur Jēzus Kristus asinī. Mēs esam taisnoti, mēs esam svēti caur Jēzus Kristus asinī. Daudziem cilvēkiem, kā jau man teica, ir redzami grēki un ir neredzami grēki. To mēs zinām. Ir tādi cilvēki, kam viss ir paslēpts. Es jau teicu, ir tādi cilvēki, kam uz viņu paskaties, viņš izskatās, svēts kā Jēzus. Nav redzējuši tāds? Svēts kā Jēzus. Parasti tiem cilvēkiem ir vairāk problēmas nekā tiem, kas tev liekas, ka viņš kāds ir tāds, viņš izzina. Jā, bet tas, kas cilvēks ir pārāk nu, tāds svēts izskatās, nu, tiem tā, man liekas, jauzmanās vairāk, ja tur iekšā kaut kas slēpjas. Parasti. Tā kā tas svētais bija. Ko es domāju, tas svētais bija konkrēts pedofīls izrādījies, beigās atklājās. Es viņu domāju, tāds svētais tēvs, es domāju, viņus uz viņu skatījos tāds. Domāju, nu, tas jau noteikti, nu, vispār, nu, tāds. Tur runāja tādus vārdus, viss tik svēta, viss tik. Es tur gāju uz to baznīcu, tad tā. Un kad es uzzināju par viņu, tad es vairs tam nekam negāju. Es domāju, nē, šitā. Tāds Dievs nav. Es domāju, kur tad? Tās man uzreiz pazaudē visu ticību. Tie, kad cilvēkam sabojāt ticību, kaut kā nu, tā ir. Kad cilvēks izdarīt kaut kā tādas lietas, uz ko tu domā, ka tu esi tik perfekts. Tāpēc mums jāsaprot, ka neviens jau nav tāds pilnīgi perfekts, bet nu. Ir cilvēki, kas grēko un tur līdzi redzi. Nu, protams, arī nav labi pareizi, kad redz, ka viņš pārāk atklāt viņus. Nu, tas arī nav nu, labi grēko, nu, bet izmēr, ne jau publiski tas arī nav labi, kad publiski iet un grēko. Un tas, ja tā, tas tā jāpadomā par to arī pareizi.
Nu, ja cilvēkam ir problēmas ar pīpešanu, bet viņš iet pa ielu un pīpē, tad tiešām aizējas stūri un uzpīpē. Tā nav forši, ka tu iet pa ielu kristiets un pīpē. Labi, tad neesi ticis brīvs, bet tu aizēji tiešām aiz stūri. To gan, es domāju, nu, labā. Šito gan nevajadzētu visiem tur rādīt. Labi, cīnies, tikšu galā, bet nu, nevajag tik tā. Bībeles saka, jā, romiešiem 3.2, kā es teicu, jo ar pārslības darbiem neviens cilvēks nevar tikt taisnots. Un romiešiem 3.2.2.3 rakstīs, šī Dieva taisnība dota ticībā uz Jēzu Kristu visiem, kas tic, jo tur nav nekādas starpības, jo viss ir grēkoši un visiem trūks dievišās godības. Tātad mēs visi tiekam taisnoti caur ticību. Un kad mēs nākam pie Dieva, Dievs zina par mums visu. Pareiz, Dievs zina par mums. Mēs jau viens otru pa otru nezinām. Tā kā mēs uzzināt, tad varbūt es jūs pa manim visu pilnīgi smalku uzzināt, varbūt es kaut ko, kas, ko jūs nezināt, nezināt. No krēsla nevarat piecelties. Tā ir, es nezinu. Bet es neesmu grēcinieks, es esmu taisnis. Caur Jēzus Kristus asinīm es esmu taisnots, pareizi, taisnots. Es esmu taisnots caur Jēzus Kristus asinīm. Bez Jēzus asinīm man ir beigas, tu līdz pat, bet caur Jēzus Kristus asinīm es esmu taisnots. Bez Jēzus Kristus asinīm esam pagalām. Mēs neviens nevaram tikt izglābt. Neviens nevaram nonākt debesīs bez Jēzus Kristus asinīm. Nekādi tituli, vai tu esi kristīts vai nē, tev neko tas nedod. Jo tu joprojām esi tas pats cilvēks, bez Jēzus Kristus asinīm. Tev ir garīgais cilvēka portrets, ir garīgais portrets un cilvēciskais portrets. Un tāpēc ir šis garīgais portrets ir tas, kas, kad tu esi svaidīts, svaidīts ar svēto garu. Tā, uz tevis šis svaidījums, Dieva svaidījums, svētais gars. Mums ir jābūt garavadītiem. Jādzīvo šī garīgā dzīve īstenībā. Bet kā mēs runājam par ticību, kas iesāk, ir dzīva ticība un mirusi ticība. Ticība var būt arī dzīva. Un ko Bībele saka? To mēs līdz tas uzzināsim, kas ir pats svarīgākais. Jo mūsu darbi ir mūsu ticības spogulis. Roberti, mūsu darbi ir mūsu ticības spogulis. Ko saka raksti? Interesanti, ko saka raksti. Jēkaba otrā nodaļa, pat 14. pants. Ko tas palīdz mani brāļi, ja kāds teic, tam ir ticība, bet tam nav darbu? Lai ticība viņu var izglābt. Tā rakstīts. Runa ir šeit par mūžīgo dzīvību. Lai ticība viņu var izglābt. Nu, kā tu domā ticība? Ja viņa mirus, ticība viņu var izglābt. Mums, es jau kā teicu, mums visiem ir nepieciešams Jēzus Kristus asinis, lai mēs lai viņš mūs nomazgātu. Jēzus asinis izlietas un šis cenums ir samaksāta, lai mēs mūžībā būtu kopā ar Dievu. Bet tur mēs parunāsim tieši par to dzīvo mirušo ticību. Tur atkal ir kaut kas pateicis vairāk dziļāk. Mēs nākam pie Dieva caur Jēzus Kristus upuri, pareizi. Caur Kristus upuri. Jo Dievs mums tik ļoti mīl, ka viņš mūs ir izpircis mūs. Cena ir samaksāta, viņš ir samaksājis. Mēs esam taisnoti, mēs esam izpirti. Mēs piederam viņam, Jēzum, mēs esam atpirti. Ja kāds tev grib apvainot, lai viņš novārts rokas no tevīm, pareizi, tu esi atpircis. Tev nevajag apsūdzīt. Neviens tev sūdzēt, apsūdzēt nevajag. Tu esi atpircis.
Tu esi taisnots. Neviens nevar apvainot Dievu izredzētos cilvēkus. Viņi ir perfekti, taisnoti, nu, caur Jēzus asinīm. Visi mūsu matus galvas ir saskaitīti. Dievs visu zina par mums. Mēs esam ar dārgu cenu samaksājis viņš Jēzus par mums. Dārgu cenu. Mēs piederam viņam. Un vienīgais iemesls, kāpēc mēs ejam uz debesīm, tas ir Jēzus Kristus asins, kā jau teicu. Un lasām Jēkaba 2:14-7, ko tas palīdz mani brāļi, ja kāds teica, ka tam esot ticība, bet tam nav darba, vai ticība viņu var izglābt. Ja brālis vai māsa ir kaili un tiem trūks dienišķās barības, bet kāds no jums viņiem teikt, ejiet ar mieru, sildēties un baudiet barību, bet nedot viņam to, kas miesē vajadzīgs, ko tas palīdz. Tāpat arī ticība, ja tai nav darbu, tā pati par sevi ir nedzīva. Atkal, it kā viss, tā kā es teicu, caur Jēzus Kristus upuri, mēs esam taisnoti, mēs esam izglāti, mēs esam perfekti, taisni, bet tikko mēs citējam. Izrādās, ka ir mirusi un dzīva ticība. Ticība ir mirusi, tāpēc, ka tai nav darbu. Kas liecina par dzīvu ticību sirdī? Kas liecina? Mēs tad uzzinās. Ja tu dari darbus, tev ir dzīva ticība. Saproti? Katrs, kas kalpo Dievam, tam ir dzīva ticība. Tam ir dzīva ticība. Tas, kas dara kaut ko priekš Dievu, kas kalpo Dievam, tam ir dzīva ticība. Viņš kalpo Dievam, viņš upurē sevi priekš Dievu. Cilvēkam ir vajadzīgi darbi, kas liecinātu par dzīvu ticību. Ja tev ir dzīva ticība, tu visu laiku gribēsi kaut ko darīt, pareizi? Īstenībā to jau tev dod svētais gars, piedzības no augšanas, to dzīvo ticību. Es domāju tā, personīgi, ja cilvēks ir piedzības no augšanas, ja viņš ir ar Dievu, viņa jau nav pat jāpamūdina pareizi. Viņam jau ir tā dzīvā ticība. Tā ir tāda reliģija, ja cilvēks ir. Ja cilvēkam, es domāju, nav dzīva ticība, ja ticība viņam mirusi, tad viņš ir tikai reliģios cilvēks. Ja viņš būs piedzimis no augšanas, es domāju, viņam būs dzīva ticība. Es tā domāju, ka ja cilvēkam ir dzīva ticība, tad viņš nerimsies, viņš gribēs kaut ko darīt priekš Dievu. Viņš nevarēs nosēdēt pareizi. Viņš nevar nosēdēt, viņš nevarēs pat gulēt, ja viņš nebūs kaut ko izdarījis priekš Dievu, ja viņam būs jāizdara, viņš to nebūs izdarījis. Dzīve ticība no iekšpuses dod signāls, ka kaut kas tev jāizdara priekš Dievu labs, pareiz kaut ko tu ceļies, ej evaņģelizē, ej pie cilvēka, lūdz, pareiz, tu iesi pa ielu, tev dzīve ticība, nu, tur kaut kas būs, tur. Tu nepaies garām, viņam tur viņš tur ies, tur kaut ko tu saliecis, tu gribēs piet uzlikt roku, tu nevar palūkt par tevi, pareizi, tā ir dzīva ticība. Dzīva ticība tev ved kalpošanā. Nekad viņi tev nedos mieru tādu, nu tā, kā ne jau tādu mieru, bet ka tu visu laiku viņi tev gribēs, lai tu ej, tur evaņģelizē, tur tu to dari, to, tā ir dzīva ticība. Tā Bībele saka, Jēkaba 2:14-26, izlasīsim, tad teiksim. Bet gan kāds teiks, tev ir ticība, un man ir dari, parādi man savu ticību bez darbiem, un es tev parādīšu ticību no saviem darbiem. Tu tici, ka ir viens Dievs, tu dari labu. Arī ļaunie gari tic un dreb. Bet vai tu gribi zināt, tukšais cilvēks, ka ticība bez darbiem ir nedzīva? Ābrahams, mūsu tēvs, vai ne no darbiem viņš tāpat taisnots, ziedodams Īzaku, savu dēlu uz altāru? Tu redzi, ka ticība ir līdz darbojusies viņa darbiem, un tā darbos ticība ir tapusi pilnīga, un ir
piepildīti raksti, kas saka, Ābrahams ticēja Dievam, un tas viņam tika pielīdzināts par taisnību, un viņš tika nosaucts Dieva draugs. Redziet, ka no darbiem cilvēks top taisnots, un ne no ticības vien. Līdzīgi ir arī Rahāba, netikli, vai ne no darbiem viņa tika taisnota, sūtņus uzņemdama un pa citu ceļu izlaizdama. Līdzīgi kā miesa bez gara ir nedzīva, tāpat arī nedzīva ir ticība bez darbiem. Tā kā miesa bez gara ir nedzīva, tāpat arī ticība bez darbiem ir nedzīva. To es gribēju šodien pateikt.